Sagaidīt ciemiņus vai būt informētam par negaidītajiem viesiem, pat ja neesi mājās, te Dainis no Bites un šodien uzzināsim par Arlo bezvadu durvju video zvana funkcijām un sniegtajām priekšrocībām. Arlo bezvadu video durvju zvans ļauj redzēt vairāk, pateicoties īpaši platajai 180 grādu kamerai un lielajai izšķirtspējai, ļaujot redzēt viesi no galvas līdz kājām. Izvēlies starp dažādu objektu atpazīšanas režīmiem – cilvēki, automašīnas, dzīvnieki vai citi kustīgi objekti. Tādā veidā tu būsi jau saņēmis paziņojumu, vēl pirms tu paspēsi pieslēgties video tiešraidē. Savukārt, ja vēlies precizēt informāciju kurjeram, izmanto divvirziena audio funkciju, klausoties, kas notiek pie zvana un arī ar zvana palīdzību nododot informāciju. Ja nepieciešams, izmanto skaņas signāla funkciju, lai aizbaidītu negaidīto viesi. Savukārt, ja vēlies saņemt paziņojums tikai par konkrēto iezīmēto zonu, tad izmanto paplašināto Arlo Smart abonementu. Tādā veidā izvairoties par tev nesvarīgajiem paziņojumiem, piemēram par ielas daļu, kur ir aktīva autosatiksme. Svarīgākais – uzstādīšana un darbības laiks. Ļoti vienkārša un bezvadu uzstādīšana. Pieliet zvanu pie durvīm, iestati visu nepieciešamo lietotnē, pieslēdz pie sava Wi-Fi tīkla un gatavs. Tavas durvis ir palikušas tik gudras, ka spēs paziņot par ēdiena piegādi vēl pirms kurjers nospiedīs pogu. Saldais ēdiens. Darbības laiks ir līdz pat 6 mēnešiem no vienas uzlādes. Protams, jāņem vērā, cik aktīvas zonas vai cik bieži viesi būs pie tavas ēkas durvīm. Esi nolēmis iegādāties Arlo gudro durvju zvanu vai citus drošības risinājumus, ienāc www.bite.lv.